Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis svētais Jānis. Kad no Jēzus atnāca uz Galileju, tad galilieši viņu uzņēma, jo tie bija redzējuši visu, ko viņš svētkos Jeruzālēmē bija darījis, jo arī viņi bija bijuši svētkos. Tad Jēzus atkal nāca Galilejas Kānā, kur viņš ūdeni bija pārvērtis vīnā. Un bija kāds ķēniņ galminieks, kuram Kapernaumā bija slims dēls. Izdzirdis, ka Jēzus ir atnācis no Jūdejas uz Galileju, tas nāca pie viņa un lūdza, lai viņš noietu un dziedinātu viņa dēlu, kas bija pie miršanas. Tad Jēzus viņam sacīja, ja jūs zīmes un brīnumus neredzat, jūs neticat. Ķēniņa galminieks viņam sacīja, kungs nāca pirms mans dēls mirst. Jēzus tam sacīja, ej, tavs dēls ir dzīvs. Cilvēks noticēja vārdiem, ko Jēzus sacīja un aizgāja. Viņam vēl ejot, pretī nāca viņa kalpi un tam pavēstīja, tavs dēls ir dzīvs. Tad viņš tiem vaicāja, kurā brīdī dēlam kļuvis labāk. Tie viņam sacīja, vakar ap 7. Stundu drūdzis viņa atstāja. Tad tēvs saprata, ka tas bija noticis brīdī, kad Jēzus viņam sacīja, tavs dēls ir dzīvs. Un viņš kļuva ticīgs pats un viss viņa nams. Šī bija jau otrā zīme, ko Jēzus darīja no Jūdejas atnācis Galilejā. Tā kunga evaņģēlijs. Debesu Tēvs, mēs pateicamies, ka Tu runā uz saviem bērniem. Mēs lūdzam apskaidro mūsu sirdis, svētī mūsu domas un mūsu gribu, lai varam sekot tam vārdam, kas ir atskanējis, jo tas ir mūžīga patiesība. Āmen. Es ar savu pašu spēku un prātu nevaru uz Jēzu Kristu ticēt, nec pie viņa nākt, bet svētais gars mani aicinājis, apgaismojis, svētdarījis un uzturējis. Vai varat šiem mazā katehisma vārdiem piekrist? Kaut kas mūsos var tiem pretoties. Mēs taču mīlam sacīt, mana ticība. Es ticu. Vai tad es neesmu tas, kur iedziļinos, apsmadziņoju un tad izdara savu izvēli par vai pret ticību? Manuprāt, Luters ar šiem vārdiem necenšas pateikt, tev tavā ticībā nav nekāda daļa, atbildība vai nopelna. Viņš it kā saka, nepalaid garām pašu svarīgāko. Tā nebalstās tikai tevī. Tās lielākā un izšķirošākā daļa ir drošākās rokās. Tāpēc, ja tā kā šobrīd, mums apkārt ir tik daudz nedrošības un neskaidrības. Mums nav sažņaukti un krampjaini sev jāpārliecina, bet es tomēr ticu. Mums par visu varu nav jāstutē cerība, ka viss beigsies tā, kā mēs ceram. Tā vietā mēs varam mācīties, ļauties un uzticēties. Jo aiz mūsu ticības ir vēl kāds bez mums. Bez mūsu centieniem uzticēties Dievam ir Dieva ticība un uzticība mums. Un tā ticēt ar saviem pašu spēkiem mēs tiešām nevaram. Tāda ticība ir dāvana, kura aizvien ir atklājama. Laiks, kurā mēs dzīvojam, tam ir laba iespēja. Šodienas evaņģēlijas teiktajam ir brīnišķīga ilustrācija. Stāstam par galminieka dēla dziedināšanu paralēla rakstu vieta par romieša virsnieka
kalpa dziedināšana ir arī pārējos evaņģēlijos. Taču šajos ļoti līdzīgajos notikumos ir kāda būtiska atšķirība. Ja stāstā par kalpa dziedināšanu, Jēzus ir pārsteigts par pagāna virsnieka ticību, iedomājieties pārsteigt Jēzu ar ticību, tad šeit tas ir otrādi. Šeit Jēzus cilvēku ved pie ticības un padziļina viņu ticību. Un te man šķiet ir šī notikuma skaistums, jo visticamāk mēs sevi vairāk identificējam ar šo galma vīru, nekā ar virsnieku pārsteidzošo ticību. Šī notikuma fons ir neticība. Un zīmīgi, ka iemesls šoreiz tam nebija tas, ka šīs vietas iedzīvotāji Jēzu nepazītu. Nelaime bija tajā, ka galilieši bija pārliecināti par pretējo, proti, ka viņi Jēzu pazīst. Viņš šajā apgabalā bija pavadījis savas dzīves lielāko daļu. Apkārt klīda stāsti, ka tas Jēzus ir dzīvojis, nu tepat netālu Nāceretē. Viņš ir galdnieka Jāzepa dēls. Varbūt kāds teica, viņš taču spēlējās ar manu dēlu. Kādam viņš varbūt no bērnības bija licies tāds savādnieks? Kādam jaunietis, pie kura bija pasūtīts galds? Piedodiet, bet mēs visi esam sava laikmeta un savas vides labāki vai sliktāki spoguļi. Tāpēc galiliešiem tiešām bija iemesls no Jēzus neko nopietni negaidīt. Tā kā redzat, ka savā ziņā Jēzus pazīšana ir bīstama. Ir bīstama par viņu zināt tā, ka savā dzīvē reāli no viņa neko negaidām. Tas, kas radīja zināmu interesi, bija Jēzus uzvedība pēdējos svētkos Jeruzālēmē. Tur viņš bija apgāzis vairākus naudas mijēju un baložu pārdevēju galdus. Ar to viss vēl nebija beidzies. Evaņģēlists Jānis saka, viņam Jeruzālēmē esot daudzi sāka ticēt redzēdami zīmes, ko viņš darīja. Tas ir šī notikuma fons. Un tagad Jēzus ierodās Kānā, kur salīdzinoši nesen bija notikušas jums daudziem zināmas kāzas. Un es teiktu, ka cilvēkos nebija tiešām ticība, bet interese bija. Nu, kādas zīmes, nu, kādas brīnumas šoreiz viņš mums parādīs. Tas ir fons, uz kuru Jēzus darbojās, kur viņš cilvēku sastop un ved viņu tālāk. Un to labi mēs redzam šodienas galvenieka stāstā un tālāk. Vai tāpēc, ka viņš sava mirstošā dēla dēļ bija gatavs iet 32 kilometrus ar kājām no Kapernaumas līdz Kānai, mums ir pamats domāt, ka viņš ticēja Jēzum. Konteksts rāda, ka nebūtu nē. Viņu spieda izmisums un bezizēja. Uz ko tik vecāki nav gatavi mirstoši bērnu dēļ? Jēzus vēlās bērnu dziedināt, bet viņš vēlās kaut ko vēl vairāk. Viņš šī galminieka dzīvē vēlās to, ko pats galminieks pat nespēja iedomāties, jo viņš vienkārši to nepazina. Ja tas tā nebūtu, nu tad Jēzus rīcība būtu pārsteidzoši augsta un pat vulgāra. Pie viņa nosvīdes un izmises atsteidzās mirstoši dēla tēvs un lūdz pēc palīdzības, bet viņš sāk runāt par kaut kādām zīmēm un brīnumiem, ko no viņa sagaida, bet viņš īsti nevēlās tās sniegt. Liekas, ka viņš pārmet galminiekam par galiliešu vispārējo neticību. Un varbūt citreiz tēvs būtu gatavs ja, par šādām problēmām ar vīna glāzi rokās parunāt, bet ne šajā brīdī, kad iespējams mirst viņa dēls. Un viņš saka, kungs nāc pirms mans dēls ir miris. Un šeit šķiet var sākties galminieka ticības ceļš. Te galma vīrs, kuram parasti visas durvis ir atvērtas. Viss ir panākams, sakārtojams un iegūstams.
Te Kristus priekšā viņš stāv kā nabags un nevarīgs. Viņš lūdz Jēzu balstoties ne uz savu statusu, ne uz to, cik labs ir viņa dēls, bet viņš lūdz no savu izmisumu. Ar savu dēla vajadzību rokās viņš stāv Jēzus priekšā pilnīgi atkarīgs no viņa žēlastības. Kristu ir viņa dēlu un viņa paša būt vai nebūt atbildi. To laikam var saukt par gara nabadzību, kurā Dievs var atklāties. No turienes Jēzus viņa ved gudri tālāk uz priekšu. Jēzus nedara to, ko no viņa šajā brīdī Kānas iedzīvotāja un slimā dēla tēvs gaidīja. Viņš nerāda ne zīmes, ne brīnumus. Viņš palaiž šo vīru atpakaļ uz mājām ar dažiem vārdiem. Ej, tavs dēls ir dzīves. Un tagad iedomājieties, mēģiniet iejusties šī tēva vietā. Tu esi steidzies 32 kilometrus pie kāda, kurš varbūt varēs tavu dēlu izglābt. Šeit ir tava pēdējā cerība. Un tagad tev ir jāpagriežās atpakaļ Kapernaumas virzienā, savu māju virzienā, kur guļ tavs slimais dēls. Un viss, ko tu var paņemt līdz, ir īsts apsolījums. Ej, tavs dēls ir vesels. Ej, kā jums sperās pirmie soļi? Kā jūs ar tiem jūtaties? Es atļaušos atgādināt, ka šos vārdus nesaka pasaulē izplatītākās reliģijas dibinātājs, bet galdnieks no Nāceretes, kurš Jeruzālēmē nesen bija pievērsis sev ļaužu uzmanību. Viņš saka, ej mājās, tavs dēls ir dzīves. Un mēs lasam cilvēks noticēja vārdiem, ko Jēzus bija sacījis un aizgāja. Un es gribu, lai jūs redzat, ka tam tā nevajadzēja notikt. Šai ticībai nav nekāda loģiska pamatojuma un izskaidrojuma. Piekritīsiet, ka tas būtu tikai normāli, ja šo vīru ar katru nākamo soli pārņemt aizvien lielāka bezcerība. Bet notiek otrādi. Tā kā tam normāli nevajadzēja notikt. Šis vīrs noticēja šiem dažiem vārdiem. Vai viņš steidzās mājās? Pārsteidzošākais ir tajā, ka viņš nesteidzās mājās. Viņam vairs nevajadzēja steigties mājās. Viņa dēls taču ir vesels. Un viņš tam uzticējās. Ja pat vēl to neredzēja. Tāpēc tikai nākamajā dienā galminieks mājupceļā satiek savus kalpus, kuri viņam saka, tavs dēls ir dzīves. Es domāju, kādies šis tēvs pavadīja to nakti, vai viņš gulēja mierīgi? Un šķiet, ka jā. Cilvēcīgi un loģiski tam tā nevajadzēja notikt. Tas, ka šis tēvs varēja tā uzticēties dažiem Jēzus vārdiem, tas bija brīnums, kura autors nav viņš pats. Šis tēvs ir ilustrācija Lutera vārdiem ar savu paša spēku un prātu. Es nevaru uz Jēzu Kristu ticēt, nec pie viņa nākt, bet Svētais Gars mani aicinājis un apgaismojis. Te pie šī tēva šie vārdi piepildās. Te ticība atklājās nevis kā kādas informācijas, uzskatu vai pasaules redzējuma akceptēšana, bet tā atklājās tikpat praktiski, jeb tik praktiski, ka es varu gulēt drošībā, pat tad, ja man ir iemesls būt izmisumā. Taču ar to stāsts vēl nebeidzas. Mēs lasām cilvēks noticēju vārdiem, ko sacīja Jēzus. Bet šķiet, ka galma vīram vēl bija, kur augt. Augt ticībā pašam šo vārdu autoram. Šim apsolījumam tēvu nebija jāved tikai atpakaļ uz mājām pie sava, nu jau dziedinātā dēla, bet tiem bija jāved viņu atpakaļ savādāk arī pie paša Jēzus,
kurš tos bija teicis. Tāpēc evaņģēlists raksta, tad tēvs saprata, ka tas bija noticis brīdī, kad Jēzus viņam bija sacījis, tavs dēls ir dzīvs, un viņš kļuva ticīgs pats un viņa nams. Lai arī mums patīk visiem, es domāju, zīmes un brīnumi, kurš mēs būtu pret kādu brīnumu un zīmi. Taču paši par sevi tie nemaina mūsu sirdis. Izraela tauta tuksnesī piedzīvoja galvu rebinošas zīmes un brīnumus. Taču tas netraucē viņam vēlāk pielūgt zelta teļu. Kad es lasu šos vārdus, viņš kļuva ticīgs. Tad es iztēlē redzu cilvēku, kura acis vairs nemeklē savā dzīvē kādas zīmes un kādas brīnumus, bet kurš ir atklājis, iepazinis un skata kaut ko svarīgāku, kādu, kurš maina sirdis un kurš maina dzīves. Šis vīrs un viņa ticība, mēs varētu teikt, bija Jēzus meistardarbs. Pats galma vīrs neko līdzīgi nespētu radīt. Tāpēc savā ticībā nepretendēsim uz kaut ko vairāk kā līdzautora lomu, ļaujot par galveno autoru būt Dievam. Tādai ticībai mūsu dzīvē ir ļoti praktiskas konsekvences. Mums Ģertrūdes draudzē ir kāds mīļš stāsts no Alfas kursa par 19. Gadsimta virves staigātāju Čārlzu Blondinu. Viņš bija viens no retajiem, kurš vairāk kārt pa virvi šķērsoja Niagāras ūdenskritumu. Kādā reizē, kad uz šo šovu bija ieradies arī Ņūkāstles hercogs, viņš pāri ūdenskritumam pa virvi pārstūma ķērru. Un pūlis, protams, bija sajūsmā. Blondins jautāja, vai ticat, ka es varu pārstumt arī cilvēku? Un visi kliedza, mēs ticam. Un tad Blondins Ņūkāstles hercogam sacīja, kā piekšā. Kā jūs varat iztēloties, viņš atteicās. Un pēc viņa visi pārējie atteicās. Jo neviens nebija gatavs šim virves staigātājam uzticēties tā, kad, lai ieliktu savu dzīvi viņa rokās. Galu galā tikai kāda vecāka kundze iznāca priekšā, un Blondins viņu pārstūma pāri ūdenskritumam. Vēlāk izrādījās, ka tā bija viņa māte. Vienīgā, kura savam dēlam ticēja tā, ka varēja sevi uzticēt pilnībā un iekāpt viņa ķērā. Kad es domāju par ticību, kuras autoram mēs ļaujam būt Dievam, tajā galveno lomu nespēlē mūsu saprašana vai mūsu piekrišana, bet vairāk uzticēšanās un ļaušanās. Iespējams, ka caur pēdējā laika notikumiem Lutera draudzē, Dievs jums saka, kā piekšā ķērā. Iespējams, ka ārējā nedrošība un neskaidrība, kurā mēs neko nevaram kontrolēt un sakārtot tā, kā mēs gribam, mums katram savā veidā vēsta, kā piekšā ķērā. Audz savā paļāvībā un piedzīvo, ka arī tādos apstākļos var gulēt mierīgi. Āmen.